Esiet sveicināti! Kā jau katru mēnesi, tiekamies raidījumā Esi vesels. Un šoreiz raidījumā stāstīsim par Vidzemes slimnīcas bērnu aprūpes māsu Kristīnu Anofrijevu, kāda ir viņas darba diena un kā viņa uztur sevi formā. Tāpat uzzināsim, ar ko labāk ir ūdens aerobika par sauszemes aerobiku, un raidījuma noslēgumā stāstīsim, kā cilvēkiem saslimšanas, traumu vai funkcionālās nespējas gadījumos iegūt medicīnisko mājas aprūpi. Bērnu aprūpes māsa Kristīna Anofrijeva ir labs pierādījums, ka medicīnas personāls, kurš parasti rūpējas par citiem, rūpējas arī pats par sevi. Kristīna ikdienā pēc darba dienas skrien, brauc ar velosipēdu, iet uz sporta zāli un apmeklē gleznošanas nodarbības. Kā viens cilvēks to visu spēja paveikt, uzzināsiet turpinājumā. Mans rīts sāks ar glāzi ūdens. Tālāk ceko brokastis, un tad es dodos uz savu darbvietu, kas ir medicīnas iestāde, kuras esmu gan kā administrators, gan kā māsa. Tālāk sākās man darba pienākumi, principā pirmā darba pienākuma sāks šeit. Notiek visas aktivitātes ar papīriem. Tālāk tad es dodos pie saviem kolēģiem, paņemt turpmākās dienas norādes, un tad atgriežos savā rezidencē un darbojos tālāk, un gaidu tālākās norādes. Šeit jau strādāju, iet jau 11. Gads. Māsas ikdiena norit diezgan ātri un dinamiski. No rīta ir maiņu darbs, ir gan pa dienām, gan pa naktīm, gan pa diennaktīm. Administrātora darbs ir tikai pa dienu, bet abi divi darbi ir interesanti un dinamiski. Katrā ir savi plusi, savi mīnusi. Darbs ir diezgan, jā, priecēties, ka darbs ar bērniem, jo bērni vienmēr uzdod pozitīvu lādiņu. Ir pozitīvi, no viņiem gūst ļoti daudz enerģiju un redz arī ļoti ātru atvesļošanās procesu. Ko uzreiz redz savā darbā, tas ir gandarījums. Kristīna Anofrijeva ir Vidzemes slimnīcas bērnu aprūpes māsa un bērnu nodaļas administratore. Viņas ikdiena ir palīdzēt bērniem, lai viņi justos veselīgāki un būtu labāka pašajūta. Kā pat Kristīna saka, ka medicīnā viņa nonāks pavisam nejauši. Esot nākusi līdzi draudzinai un kaut kādā veidā esot arī palikusi. Par ko gan viņa nešaubās ir tas, ka ne brīdi viņa nenožēlo, ka savu ikdienu saist ar medicīnu bērniem. Savā profesijā man patīk viss. Izņemot ir brīži, kad ir psiholoģiski smagi, kad ir, nu, tā teikt, smagie gadījumi, kad ļoti smagas situācijas, ka tu medicīniski ir izdarīts viss. Vienīgais, kas atliek paļauties uz Dievu, Dievu rokās viss paliek, ka tu esi viss jau izdarījis, bet atliek vienīgi gaidīt un cerēt un paļauties, ka tas viss process, medikamenti, vispārējais iedarbosies un bērnam paliks labāk. Tie ir tie smagākie brīži šeit. Katrā darbvietā ir ļoti svarīgs kolektīvs un kolēģi. Mēs esam šeit slimnīcā kārība, kurā darbvietā mēs esam kā ķēdes mehānismus. Un ļoti svarīgs ir katrs kolēģis, katra kolēģa darba veikums. Šajā nodaļā personāls ir vienkārši lielisks. Mums ir ļoti labs attiecības. Mums ir pašiem savas aktivitātes ārpus darba laika. Mēs jauno gadu svinam kopā. Notiek visu laiku notiek tāda kā salīdēšanās. Piemēram, ir rīta kafijas tur iedzer vai vēl kaut kad pauzītas, kad kolēģi viens otram daudz ko stāsta, izrunā, palīdz, atbalsta. Ir jaunie kolēģi, ir ne tik jaunie kolēģi, un viens otru uzmundrina, palīdz, izstāsta. Tas ļoti, mums ir ļoti labi. Kristīnas ikdiena aizrit slimnīcā, palīdzot citiem justies labāk. Bet ko bērnu aprūpes māsa Kristīna dara sev, lai pati justos labāk? Viņa uzstāja, ir veselīgs dzīvesveids, ir laba pašajūta. Bērnu aprūpes māsa ikdienā mēro vairākus kilometrus ar savu, kā viņa pati saka, pārvietošanās aktivitātes līdzekli – velosipēdu. Šis ir mans pārvietošanās aktivitātes līdzeklis pēc darba vides. Ar viņu tiek braukt uz darbu, no darba labā laikā. Vienīgi ziemā viņš laikam netiek izmantots. Pavasarī, vasarā, rudenī viņš tiek izmantots. Uz treniņu, no treniņa, tad mums vēl ir pēdējā laikā ar draudzenu tāda aktivitāte. Mēs vienkārši paskatāmies, šodien aizbraucam. Tad aizbraucam uz Cēsīm nostīties filmu un apēst burgeri. Tā mēs
vienkārši skatāmies seansi tikos, ātri uz riteņiem un prom. Tāpat arī mēs esam tagad pēdējā laikā, tad mēs vienkārši nav tāds konkrēts mērķis, kuru mēs tā kā nu nosvaram. Vienkārši skatāmies, aizlaizam uz turien. Un tad aizbrauc uz turien, tas skatās tālāk un tādas laiks runājoties un tie kilometri paskrien nemanot. Maksimālais nobraukties attālums, ko Kristīna ir veikusi, ir 78 kilometri. Esot pacīmojusies Dikļos, Sadām, Zilajā kalnā un citur. Viņa atklāja, ka labs veids, kā savienot patīkamo un liederīgo, ir braukt ar riteni kopā ar draudzenēm. Laiks runājoties paiet nemanot, ir labi pavadīts laiks un pazaudētas arī kalorijas. Īstenībā no visiem, labi, cik es to sporta veidu esmu mēģinājis, tomēr ritenis, viņš man nonāca pie manis arī nejauši pirms vairāk kā 10 gadiem. Un tad es arī sapratu, ka tas ir mans vienkārši ātrākais pārvietošanās veids uz jebkurieni no punktu A līdz punktam B. Viņš arī ļoti labi uztrenē kāju muskultūru, dzīveno muskultūru, kas ir šmietenē svarīgi. Un arī pārējo muskultūru nostiprina. Un tu vēl ļoti ātri un relaksēti, protams, var klausīties vasarā, var klausīties dabas skaņās. Ja gribas arī savādāk atslēgties, ieliek austiņus un mūziku, tas ir tas kā nu, relaksācija, sava veida joga, kā atiet. Nu, ar skriešanu arī ir tāpat līdzīgi, bet nu, ar to ir tā kā grūtāk piespiesties, jo tur pašam tā šeit tikai minies un aiziet, viss notiek. Varētu šķist, ka Kristīnas Anu Frijeves ikdiena ir pārpildīta, bet tomēr tas vēl nav viss. Pēc garajām darba stundām Kristīna ar velosipēdu dodas uz sporta zāli, kur trenējas kopā ar treneri kādā projektā. Ar viņu īstenībā arī sākās tās aktivitātes, kuras it kā jau sen gribējās, bet tā pasties, ai, nu labi, nu, ko tu, ai, nu, it kā vajadzētu, bet, nu, labi, forši tur cits skrienas, pasties, nu, jā, forši, jā, bet pats jau, nu, labi, nē. Un tad ar viņu arī augustā kā sākās, tā, tu vispār nav neviena diena, tagad iedomājam, bez vai ne ritenis, skriešana, zāle, divreiz nedēļā tagad ir zāle. Tas arī tiek atvēlts vai nu pēc darba dienas 8 stundu vai pēc 24 vai pēc 36 stundu, jo tev ir jābūt zālē, tev ir norunāts treniņa laiks un ir jābūt un jādarbojās. Tas ir kaut kā, jā, un tad pārējo brīvo laiku, pārējais brīvās laiks ir skriešana, ritenis. Maksimāli, lai katru dienu, katru otro, lai būtu. Arī ēšana tiek, protams, pēc viņa projekta iziešanas, tu arī saproti, ko kurā laikā ēst, un tas nav grūti. Tur vienkārši ir, ja to pēc tam paņem kā dzīvesveidu, tad tas ir vienkārši. Nu, protams, man ļoti garšo visādi našķi, burgeri un saldumi un tā. Un tas viss, nu, protams, tad arī tev vairāk ir jāieliek tajā sportā. Nu, nevar jau ēst un neko nedarīt. Bet līdz ar to arī tu pēc tam saproti, kurā brīdī, ko tu vari ēst. Kad tu kusties, tu to visu ieplāno, saplāno un tas nav grūti. Katram ir jāatrod savus relaksācijas veids, neatkarīgi no dzimuma, neatkarīgi no vecuma. Ir jāatrod sporta aktivitātes, jebkādas. Tas pilnīgi brīvi izvēle galvenais, lai viņš ir atpūties gan miesā, gan garā, jo mēs tāpat kā jebkura darba vieta arī organismā katra, mums ir kā ķēdes mehānisms. No viena ķēdes posma līdz otram, lai mēs varētu sastāvēt. Tāpat ir arī darbvietā un tā mēs relaksējamies, atslābinamies. Manas pēdējās aktivitātes, kas arī, domāju, ka arī tā arī saglabāsies, būs riteņbraukšana, skriešana un zāle. Tas ir veids, kā uzturēt ķermeni un garu možu un spēcīgu. Tas ikdienai ļoti, ļoti palīdz. Šis ir viens no pierādījumiem, ka medicīnas personāls, kurš parasti rūpējas par citiem, rūpējas arī pats par sevi, jo taču veselā miesā ir vesels gars. Ūdens aerobika vienlaicīgi nodarbina 90% muskuļus no cilvēka ķermeņa. Varbūt ir pierasts, ka ūdens aerobika notiek basēnā, bet limbažnieki ir atraduši alternatīvu. Kāda tā ir, stāstīsim nākamajā stāstā. Ūdens
Ūdens aerobika, jeb aerobais fitness ūdenī, ir fiziskās aktivitātes veids, kurā vienlaicīgi tiek nodarbināti līdz pat 90% muskuļu. Ūdens spiediens uzlabo asins cirkulāciju, stimulē sirds asinsvadu un elpošanas sistēmu, kā arī atgriež venozās asinis sirdī. Aerobika ūdenī ir gan dziedējoša, gan arī stiprinoša. Ar nodarbībām ūdenī ieteicams nodarboties sākot no dzimšanas un beidzot ar veselīgu vecumu, īpaši tiem, kam ir sirds kaitas vai liekais svars. Apmeklējot trenažieru zāli, ir jāsako līdzi fiziskajai slodzē, bet iekāpjot kādā ūdens tilpnē, var paļauties tikai uz sevi, savām sajūtām un rotaļāties. Ūdens aerobika pats par sevi viņā ir viegli, tīpaši ar liekās svaru problēmām, jo ūdens aerobikā mums samazinās gravitāciju. Ūdenī pats par sevi mums apmēram līdz kaut kādiem 80% mazinās gravitācijas spēka ietekme. Līdz ar to ir vieglāk locītavām, netiek noslogots maksimāli locītavas un darbojās arī ūdenī izgrūšanas spēks, cēlēja spēks. Uz ūdenī iegremdēta ķermeni iedarbojas cēlēja spēks, kas ir vienāds ar ķermeņa masu. Cilvēks ūdenī var izpildīt vingrojumus ar tādu amplitūdu, par kādu nav varējis pat sapņot sporta zālē – aerobikas nodarbībās. Ir pierādīts, ka ar ūdens aerobikas palīdzību var attīstīt un nostiprināt tos ķermeņa muskuļus un saites, kuras ar grūtībām attīstās nodarbībās uz sauszemes. Un ir vieglāk uzteikties, nav svara. Ja uz sauszemes mēs skrienam, darbojamies, lecam, mēs ļoti, ļoti noslogojam locītavas, ir īpaši muguras, ir tiem, kam ir ceļu sāpes, muguras sāpes, lecot, skrienot, viss ir trieciens mugurai locītavām, tā ūdenī šī kustība nav, jo mēs, kad skrienot, mums ir izgrūšanas spēks, gravitācija, kas mums velk pie zemes nav, un līdz ar to mēs varam vieglāk uzteikties. Un otrs ir ūdenī, kas vēl darbojās, ir hidrostatiskais spiediens. Kas ieejot, mēs jūtam spiedienu uz ķermeni, ka mums ir. Tas savā veidā masē, nu, masē muskuļus un tā kā nomierina nervu sistēmu. Ūdens aerobika tiek dalīta galvenokārt trīs pamatdaļās. Ir iesildošā daļa, kas var notikt gan uz sauszemes, sausais treniņš, kaut kāda tur nelielas skriešanas, bet tā kā nāk dažāda vecuma un ar dažādām problēmām cilvēki, tad es pārsvarā ņemu iesildošo daļu ūdenī, kas varētu būt soļošana, skrējiens uz vietas ūdenī, kustības gurnos, plecos, plaukstās, kājās, viss iekustēties un bišķiņ arī iestaipīties līdz 5 līdz 10 sekundes. Ilgums iesildīšanās ir individuāls. Tas ir atkarīgs no katras sagatavotības līmenis. Tas var ilgt no 3 līdz pat 10 minūtēm, jo zemāks sagatavotības līmenis, jo ilgāk iesildīšanās, lai sagatavotos pamatdaļai, kas ir nākamā daļa. Pamatdaļā tad mēs attiecīgi varam vērst vingrojumus, uz ko mēs vēlamies. Vai nu uz spēku, vai nu uz lokanību, vai nu uz izturību. Un tad attiecīgi arī tās mēs trenējam. Ja slodzīt kardio, tad mēs dodam aktīvāk. Cilvēks vairāk grib tā kā viņš pats jūt, ka viņš var, tad viņš to intensitāti katru vingrojumu cilvēks pats ir izvēlēties kādā intensitātē, kādā viņš jūtās komfortabli. Jo viņš ātrāk rokas kustinās, kājas kustinās, jo būs intensīvāk, jo ātrāk sirsniņš strādās. Jo viņš pildīs lēnāk, jo vieglāk būs, jo lēnāk sirsniņš strādās. Un tas tieši tāpat ir spēku. Jo ar sasprindzinātu muskulītu vairāk pildīs, jo vairāk spēcinās. Un pēdējā daļa ir atsildošā daļa, tā kā stiepšanās, kas ir ļoti svarīgi. Var kaut kādu zvaigznīti, medūzu, tā kā atpūsties, atslābināties un pastiept kāds ir muskulīti. Kos ir bijis iesaistīts attiecīgi. Un viņi atkal atiet lēnām, jo mērķis atsildošai daļai ir tā kā atgūt sākuma stāvokli. Varbūt būtu ļoti svarīgi izpildot ūdenī vingrojumu tā sākumstāju. Jābūt ļoti savāktam vēdram, jābūt savāktam, dibenam savāktam, pleciem nolaistiem un smuki stāvēt. Ja? Un tad arī attiecīgi izpildot šos vingrojumus, vajadzētu arī, kad rāda tiek rādīts priekšā, viss tiek sākumā izstāstīts, ka nedrīkst gāsties uz priekšu attiecīgi vingrojumus izpildē, nedrīkst gāsties uz apakaļu un kad kājas kustina censties pēc iespējas vairāk saglabāt taisni stāvokli. Un tad, kad skrien stāv, skrien
soļot, tad ļoti svarīgi tiek atgādināts, lai arī tiek papēdis, jo šeit, kur mēs nejūtam dziļumu, varbūt ejam pārāk dziļam, mums ir tendence nostāties uz pirkstiem, kā rezultātā mēs varbūt uzliekam pārāk lielu slodzi ikras muskuļiem, un kas var pēc tam sāpēt. Tāpēc ļoti svarīgi, lai soļošanas un skriešanas momentā mēs arī bošķiņu varbūt pieliekam to papēdīt klāt, lai netiek pārslogots ikra muskulītes. Rūdens aerobiku mēs varam nodarboties ādā iekšā un intensitāti izvēlamies katrs pats. Arī, kad mēs paši ūdenī varam ielikt savus plaukstus un pamēģināt, kāda ir ūdens pretestība, ja mums ir roka dūrītē, kad mums ir pirkstiņi sakļauti, kad mums ir pirkstiņi kausveidā un kad pirkstiņi ir ieplasti. Būs dažādas pretestības. Ar ieplastiem pirkstiņiem būs daudz grūtāk nekā, kad mums pirkstiņi varbūt būs dūrītē, būs daudz vieglāk. Arī šādā veidā būs daudz grūtāk nekā mēs kustību veiksim šādā veidā. Tas tiek katram tiek stāstīts, lai viņi paši izvēlās atbilstoši sev, kā viņi jūtās komfortabli un lai pleci netiek uzrauti. Ļoti svarīgi arī sekot pleciem, lai netiek pārslogoti plecu joslu. Ir dažādi ūdens inventāri, dažādas grūtības pakāpēm. Mēs varam ūdens aerobika gan var notikt bišķiņ seklākā. Tie, kas vairāk varbūt baidās no ūdens, viņi varbūt tās iet vairāk tuvāk maliņai. Tie, kas drošāk, tie vairāk iet iekšā. Un ir arī speciāli ūdens inventāri, kurus var to slodzi uzlikt lielāk. Attiecīgi ir ūdens hantelis dažādas pakāpes, jo lielāks tas hanteļu virsums, jo grūtāk viņas tur būs iespiest ūdenī, izcelt un noturēt ūdenī. Ir ūdens nūdeles. Dažādas, uz kurām var sēdēt un nepieskārties pamatam, var būt tās un trenēt ļoti labi vēdra presi arī šādu veidu ūdens tilpnēs. Ir dažādi cimdiņi uzvelkam, kas rad vēl papildus pretestību, zābaciņi, kas arī tur pieklāt. Un ir pat esmu redzējis, kad ir ūdenī pat liek iekšā tos lēkni, kā saucās tie lēkājumies teperīši. Pa kāpnītes liek iekšā, kur kāpēt pa kāpnēm un arī, kur es vēl skatījos, ir arī velotrenažieri ūdenī iekšā ielikt. Ūdens, nu, viss kaut ko mūsdienās jau to, ko var izdarīt sauzemē, cenšas visu jau tagad pārnest uz ūdeni un visu to pašu arī darīt ūdenī. Arī šie te batuti, arī pat batuti ir ūdenī, esam redzējis iekšā, pat uz batutēm strādā ūdenī. Tā kā tur cilvēkam izdomā ir nebeidzami. Ūdens aerobika varbūt ir labāka nekā sauzemes aerobika vai vingrošanas tikko atcerējos. Jo ūdens aerobikā, kad mēs kustamies, mūsu ķermenis ir paslēpts zem ūdeni. Un apkārtējie mūsu ķermeni neredz. Tie, kas ir kautrīgāki, kam ir baili, un viņi kautrējās izrādīt savu ķermeni un iet uz svaru zālēm un visādām fitnesa vai visas sabiedriskām vingrošanām, viņi šeit brīvi var atnākt, jo zem ūdens šajā vietā neviens neko neredz, kā viņš kustās, kā viņam tur tā kāja kustās. Mēs no malas var redzēt, vai viņš tur sagāžās, nesagāžās, bet kā viņam tur kāds izskatās viņa ķermenis, es īsti neredzu no malas, tāpat kā tīri apkārtējie neredz. Tā kā tas tā kā vairāk ir sociālā viedokļi, ka viņš jūtās tā kā pasargāts no pārējo acu skatieniem. Tātad, lai uzturētu sevi labā formā un uzlabotu pašajūtu, nav vajadzīgs izdot naudu, doties uz sporta zāli vai nav vajadzīga ne grupa un ne treneris. Pietiks ar to, ka viens pats vai ar kādu draugu dosieties uz kādu tuvāko dīķi vai ezeru un labi izkustēsieties savā nodabā. Medicīniskā mājas aprūpe ir paredzēta cilvēkiem saslimšanas, traumas vai funkcionālās nespējas gadījumos. To var saņemt pacienti 20 km radiusā Valmieru. Kā iegūt šo aprūpi, stāstīsim redzījuma pēdējā stāstā. Gandrīz 10 gadus Vidzemes slimnīcā piedāvā kvalificētu pakalpojumu – medicīnisko aprūpi mājās. To veic pieredzējušas un speciāli apmācītas sertificētas medicīnas māsas. Tas ir veselības aprūpes pakalpojums, kurš tiek sniegts pacientiem dzīvesvietā, viņas saslimšanas, traumu vai funkcionālās nespējas gadījumos. Pacients tātad sazinās ar savu ģimenes ārstu, un ģimenes ārsts nozīmē medikamentus, jeb arī nozīmē tātad šo te brūču pārsiešanu. Ja pacients atrodas stacionārā, tad izrakstoties ārstējošais ārsts viņam nozīmē un rekomendē, lai tālāko ārstēšanu un brūču aprūpi mājas apstākļos. Ģimenes ārsta nosūtījums pakalpojumam ir derīgs vienu mēnesi, savukārt izrakstoties no slimnīcas, nosūtījums ir derīgs 10 dienas.
Pēc 10 dienām izraktoties no stacionāra, pacients var saņemt šo pakalpojumu, turpināt saņemt šo pakalpojumu, tātad, bet viņam ir jāsazinās ar ģimenes ārstu un jāiegūst tātad tālākā nosūtījums, jeb ārstēšana, sazinoties ar ģimenes ārstu. Ģimenes ārsts ir tas, kas nozīmē šo pakalpojumu saņemšanu pēc 10 dienām, ja tas ir nepieciešams. Un, ja ir ģimenes ārsta nosūtījums, tad nosūtījums ir derīgs mēnesi. Tad pēc mēneša pacientam atkal ir jāgriežas pie ģimenes ārsta. Un pēc ģimenes ārsta apmeklējuma, tad ārsts izlēma vai turpināt šo aprūpi vai pārtraukt. Jāpiebilst, ka šis pakalpojums pacientam neko neizmaksās, jo to apmaksā Nacionālais veselības dienests. Vienīgais, par ko pacientam ir jāparūpējas, ir ārsta nozīmētie medikamenti, pārsēšanas materiāli, nepieciešamās ziedes un citi līdzekļi, ko ārsts iepriekš ir ieteicis. Tātad tas paliek pacienta ziņā, bet ko līdzinas medicīnas māsas? Mūsu somā ir nepieciešamās lietas asins analīžu paņemšanai un transportēšanai. Jāzīmē, ka šis arī ir pakalpojums, ko var tātad māsa veikt pēc ārsta nozīmējuma. Mājas apstākļos tiek paņemtas analīzes un tiek nogādātas tātad uz laboratoriju. Un mūsu somā atrodas tātad pārsiešanas materiāli, marles saites, dažādi izmēri, tātad plāksnītes, leikoplastiņi. Mūsu somā atrodas viss nepieciešamais injekciju veikšanai, tātad intravenozās sistēmas, kanilītes adatiņas, dažāda veida tātad špricītes. Protams, dezinfekcijas līdzekli, jo tiek apstrādāta tātad gan brūci, gan arī rokas pirms tātad darbu uzsākšanas. Tā, cimdi, māsa strādā tātad ar cimdiem, ir pieejami tātad dažādi materiāli, lai veiktu pēc operāciju brūču aprūpi, tātad instrumenti, kas arī ir sterili, jā. Tāpat arī var noņemt diegus skavas izņemšana, ja, ko ir nozīmējis tātad ārstēšais ārsts. Nu, lūk, jā, tas arī laikam ir viss. Jā, šis te ir statīvs domāts tātad pievienot vai pie galda virsmas vai pie gultas virsmas, lai tātad veiksmīgi varētu pacients saņemt injekcijas, kas ir tātad intravenozes sistēmā. Jā, šādi te. Viņi var piestiprināt, uz kādas virsmas šeit var pacelt tātad uz augšu. Uzliekam pudelīti un pievienojam sistēmu. Šis pakalpojums tiek piedāvāts ne tikai Valmieras iedzīvotājiem, bet arī pacientiem, kuri dzīvo 20 km radiusā ap Valmieru. Tas īpaši ērti ir tiem, kuri dzīvo attālāk un nesenāk tik bieži izbraukāt. Tāpēc Vidzemes slimnīcas pieredzējušās un apmācītās māsas dosies uz medicīnisko aprūpu mājās. Jums izdevīgākā un ērtākā laikā. Ar to šī mēneša raidījums ir noslēdzies. Lai saulains jums šis laiks un tiekamies jau nākamēnes. Visu labu!